Latvijā ir pārāk daudz degradētu vietu, ir pārāk daudz visādu graustu un trūkst caurskatāma stratēģija, kā tikt galā ar šiem vidi degradējošajiem objektiem. Šāda situācija atrodas gan vietām Rīgā, gan arī ļoti centrālā vietā Dobele. Burtiski blakus tirgus laukumam, kurā regulāri notiek dažādi prestiži kultūras pasākumi. Atliek paiet vien mazākā minūte, un mēs redzam briesmīgi degradētu vidi. Un šāda situācija ir izveidojusies, jo nav caurskatāma plāna, kā tikt galā ar šīm problēmām. Iesākumam jau nav nemaz uzskaite ar degradētajiem objektiem, kura būtu publiski pieejama. Ja šāda uzskaita būtu, viņa varbūt būtu savienota pat ar Open Maps, tad pirmkārt jau iedzīvotāji, ieskatoties šajā uzskaitē, varētu paši vēl pienest kādu informāciju klāt un norādīt uz kādām vietām, kuras varbūt nav nonākušas šajā uzskaitē. Un pēc tam, izmantojot šo uzskaiti, varētu jau atšifrēt informāciju. Kuram pieder šie degradētie īpašumi? Kāda ir situācija ar nekustamā īpašuma nodokļu maksāšanu? Kādi ir pašvaldības un valsts soļi, lai radītu spiedienu mainīt šo situāciju? Ja visa šī informācija tiktu publiskota, tad pirmkārt mēs redzētu, ka bieži vien valda no varas kungiem ļoti liela vienaldzība pret degradētiem objektiem. Un no otras puses būtu arī iedzīvotājiem lielāka iespēja tieši mudināt varas kungus reāli kaut ko darīt. Un tieši tāpēc pārāk liela slepenība veicina vides degradāciju Latvijā. Paldies, ka skatījāties!